atvērtie faili. Iedomājieties, jūs esat mantojis īpašumu. Aiziet reģistrēt to zemesgrāmatā, bet izrādās tam jau ir cits, jauns īpašnieks. Tā notika ar šo daudzdzīvokļu namu Ģetrūdes ielā Rīgā. Par tā izkrāpšanu jau ir notiesāts kāds Gunārs Groza. Noskatījis māju, kuras līdzīpašniece gulēja uz nāves gultas. Groza rīkojās. Krogā blakus noskatītajam īpašumam viņš uzrunāja trīs svešiniekus. Viņi tur slīcināja bērnus par neatrasto darbu. Groza apsolīja samaksu un aicināja kļūt par lieciniekiem privātā testamenta lietā. Vienu no vīriešiem Groza aizveda uz kāru dzīvokli. Liecinieks tiesā stāstīja, ka blakus istabā dzirdējis kādu vaidam un noticējis, ka svešiniekam tante vēlas atstāt mantojumu. Parakstījies kā liecinieks, vīrietis atgriezās krogā. Tur no Groza kā pateicību trijotne saņēma šņavi. Groza ar viltoto testamentu tālāk devās pie notāres Ingunas Bobrauskas. Baznīcas ielas namā notāre mantojumu atzina par likumīgu. Viņiem neradās aizdomas, ka notikusi krāpšana. Es noteikti viennozīmīgi nekad neapliecināšu to, ja man būs kāds šaubas, tas gan ir viennozīmīgi, bet es neko vairāk par konkrēto lietu un vispār par kaut ko nevaru jums dokumentēt. Bet Groza ātri rīkojās tālāk. Viņš piedāvāja tikko iegūto nekustamā īpašuma daļu iegādāties uzņēmuma Ladzemes nekustamā īpašuma īpašniekam un advokātam Normundam Šlitkem. Grozam pat nebija naudas, lai iegūto mājas pusi iereģistrētu zemesgrāmatā. Šlitka priecājās, ka atnācējs bija gatavs nama daļu pārdot lētāk, nekā tobrīd šāds īpašums maksāja tirgū. Šis cilvēks atnāca tieši tā, kā parasti nāk viskrāpnieki, ļoti cienījami. Divi advokāti pavadīts uzveic, jā, šobrīd ir man tā mīļa tanta nomirusi, un man to lieta tiek kārtot, rekur testaments, rekur viss ir. Un man šobrīd vajadzētu naudu, ja es labprāt dabūtu rokas naudu un pārdot lētāk. Puses noslēdzā rokas naudas līgumu un Groza saņēma 60 tūkstošus latu. Nedēļas laikā īpašums tika iereģistrēts zemesgrāmatā un Groza no Šlitkas saņēma atlikušo summu – 190 tūkstošus latu. Kad Šlitka nolēma nekastamo īpašumu rīkoties tālāk, viņš uzzināja, ka prokuratūra tam ir uzlikusi arestu. Tad atklājās, ka Groza daļu nama bija ieguvis viltojot testamentu. Pēc gadiem ilgas tiesāšanās Groza atzina par vainīgu, un viņam piesprieda 4 gadus nosacīti. Taču šajā stāstā neviens nepārbaudīja citu, piemēram, notāres atbildību. Gan Tieslietu ministrijā, gan notāru padomē saka, notāriem nav tādu rīku, lai atklātu viltotus dokumentus. Tiesa šajā stāstā pieminētās notāres vārds parādās arī citās lietās, kurās apšauba dokumentu autentiskumu. Vairāk uzzināsiet klausoties raidījumu Atvērtie faili Latvijas Radio 1 vai podkāstām.